Re, viss ēters ir te! Ģitārists Kaspars Niklasons publiskojas paša vārdā nosaukt pilnmetrāžu debijas albumu. Albumā iekļauti 11 instrumentāli skaņdarbi. Ja un par albumu vēsmām un arī turpmākajiem radošajiem plāniem ar Kasparu, tad arī šorīt aprunāsimies plašāk. Labrīt! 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 Jā, saprotu, mēs tiekamies pirmo reizi. Jā. Prieks, protams, satikties, bet kas ir tas, kad un cik ilgi tu jau esi pievērsies ģitāras spēlē, kas bija tie tev pamudinošie brīži dzīvē, kas tad lika mācīties ģitāru? Sākums meklējums koklases spēlē jau pirms 20 gadiem apmēram. Un tad likās labs un loģisks turpinājums pāriet uz citu stīgu instrumentu ģitāru. Un tad lēnām, pamēģinot gan klasisko ģitāru, gan dzelstīgu ģitāru. Un jā, darbojoties šajā ģitāras pasaulē. Šobrīd arī Latvijas mūzikas akadēmijā mācies, ja? Jā, šobrīd arī studēju tieši konkrēti klasisko ģitāru, tā kā pavisam cits vēl virziens ģitārā, bet ir ļoti interesanti un tiešām daudz, ko jaunu var iemācīties. Jā, cik tev pašam šķiet sarežģīts tāds žanrs instrumentālā mūzika? jāņem vērā, protams, to, ka instrumentālā mūzika nav vārdi, kur varbūt var mudināt klausītāju uz kādu domu. Bet tas noteikti ir labs izaicinājums, un mani tas tiešām mudina uz priekšu pamēģināt izteikt savu domu ar tiešām instrumentāliem līdzekļiem. Kas ir tie paņēmieni, kā instrumentālajā mūzikā var izteikt to domu, ko ar vārdiem mēs dzirdētu? Bet, un būtu daudz vienkāršāk. Jā, it kā būtu daudz vienkāršāk, bet tajā mūzikā tomēr tad jāieklausās un jāsaprot, ko tad mākslinieks ir vēlējies. Jā. Piemēram, man uzreiz ienāk prātā, ja gribas attēlot kādu, varbūt tādu atraktīvāku ainu, varbūt kādu atmiņu, tad iespējams būs mūzika nedaudz ekspresīvāka un ātrāka ritmā. Atkal, ja gribas kaut ko romantiskāk, tad būtu kaut kas tāds mierīgāks un tāds tiešām netik ritmisks varbūt. Kāds tad ir šis debijas albums? Es saprotu 11 skaņdarbi. Kas ir tas iedvesmas avots šiem instrumentāliem skaņdarbiem? Īstenībā tur ir vairāk šķautnes, bet viens no vispār motivējošiem faktoriem ir pašam pastāstīt par to, kā man ir gājis pēdējos. Tur ir sākot ar skaņdarbiem, kas ir pirms 12 gadiem, beidzot ar pavisam svaigiem. Un kā tādu arī kopējo atmosfērisko intonāciju arī palīdzēja nodrošināt mans vectēvs, Imants Vecuzvals, ar saviem glezniecības mākslas darbiem. Un tāds kopums šis viss tāds iedvesmojošs. Kāda vispār ir tavī mērķi, plāni, sapņu mūzikā? Es ļoti vēlētos, jā, tiešām atsmiet šo mūziku dzīvē izpildījumā. Jā, turpināt tiešām strādāt pie tā un ar lielu prieku sadarboties ar citiem mūziķiem un vienkārši radīt laikam. Tas būtu mērķis. Mērķi ir jāizvirzā, tad arī to sasniegt. Tas tās ļoti loģisks noteikti. Jā, un viena iespēja dzīvajā izpildījumā izpildīt ir jau šeit pat rīt panorāmā. Ko dzirdēsim? Mēs dzirdēsim otro singlu no debijas albuma, kas ir Lonely Mind. Lai skan. Klausāmies. Thank you.
Un kāda mierīga noskaņa Kaspars Niklasons šorīt pie mums ar savu jaunāko debijas albumu prezentāciju arī pie mums rīt.